Kāpēc lietus lāsītes atstāja pelēnu? Sapnī Pumpurīčs redzēja, ka viņš ir kļuvis par mākonīti, kurā dzīvo lietus lāsītes un lido augstu debesīs. Augšā vēl citi mākoņi, un tie visi tik sirsnīgi un tik laipni viņu sveicina. Bija tik viegli un patīkami peldēties debesu okeānā. Viņš jau gribēja paspēlēties vēl ar kādu citu mākoņu mazuli. Bet lietus lāsītes uztrauktas sauca: vai tu esi aizmirsis par savu darbu? Mums vajag kādu padzirdināt, leidies zemē. Un kaut arī pelēns labprāt vēl būtu gribējis lidināties debesu augstumos. Pēkšņi viņš sajūta, ka nevar pretoties mazajām darbiniecēm un laidās lejā uz mežu. Mežā izcietuma malā krūmos gulēja vilcene. Saule svilināja, karstums mocīja, un viņa izkārusi saka no mēli smagi elpoja. Naktī viņa bija iekritusi lamatās. No tām izkļūt izdevās, taču pakaļkāja bija salauzta. Un asiņoja. Vilcene laizīja savu brūci un patreiz ļoti uztraucās par saviem mazajiem vilcēniem, kuri alā bija palikuši pavisam vieni. Ar ilgošanos un cerībām viņa paskatījās uz tojošos mazo mākonī. Varbūt uzlīs lietutiņš, tad viņa rendētu mokošās slāpes un spētu kaut kā aizkļūt līdz savai alai. Labsirdīgie lietus pilieniņi jau grasījās steigties lejup, kad Pumpuriņš iekliedzās nelabā balsī. Nē! Es negribu dot ūdeni vilkam. Viņš ir briesmīgs. Viņš ķer dažādus dzīvnieciņus pusdienām, arī peles. Un tā mākonītis aizlidoja garām. Kaimiņu pļavā kāds bija dedzinājis ugunskura. No augšas tas izskatījās kā liels melns plankums. Ziedi un zāli ap uguni no karstuma bija novītuši vai gulēja nolausti un samīdīti. Palīdzēsim, iedosim viņiem padzērties, pelīt, lai pļava ātrāk atdzīvotos un atkal sazaļotu. Lietus lāsītes mudināja. Nē, lāsītes, nē, mēs lidosim tālāk. Man ir ļoti laba ideja.
Brālis Pankūciņš netālu no mūsu alas iestādīja lielu sakņu dārzu. Tad ir karsts, viņam visa diena paiet nēsājot uz turieni ūdeni. Tāpēc man radās ideja aplaistīt mūsu dārzu. Tad nu gan Pankūciņš priecāsies. Ai, lietas lāsītis neko neatbildēja. Un Pumpuriņš pēkšņi sajūtās kaut kā pavisam neomolīgi. Tajā brīdī lietus pilieniņi pēkšņi viņu pameta un metās uz zemi, lejup uz zemi. Ar Dievu, pelēn, tu tā arī neesi sapratis vissvarīgāko. Viņa sauca, lidojot projām.